šodien jau jūs redzat valsts kontrolas paziņojumu, ka tur nav pārkāpuma attiecībā par IKT projektiem. Un man jāsaka, ka nu, manā skatījumā šie tomēr ir tāds politisks uzbrukums un apmelojumi. Kāpēc? Jo visi šie projekti ir ļoti nu, viegli atsekojumi. Un viens no pārmetumiem tur izskan, ka es politiski esmu ietekmējusi elektroniskās iepirkuma sistēmu. Un te Putskungs un viņam var pajautāt, ņemot vērā, ka šī iepirkuma sistēma ir zem varām ministrijas. Vai tur var kaut ko ietekmēt, jo tā ir... Nu, Tā ir valsts veidota iepirkuma elektroniskā sistēma, caur kuru notiek šie iepirkumi. Plus otra lieta, tur tiek minētas licences un tur ir trīs lielie licenču pārdevēji. Un teikt, ka, nu, ka tas nav, tur viss ir atsekojums un apskatāms. Tādēļ man vairāk rodas jautājums, kas ir tie eksperti, kas šobrīd tur ir auditējuši paralēli valsts kontrolē. Un man tas izskatās pēc tādas zināmas iekšējas IT nozares kaut kādas nu tādas kaut kādas nesaprašanās, melns konkurents lielā mērā. Un no ministras puses tiešām teiktu, ņemot vērā, ka mēs šobrīd ar apdrošināšanu esam tādā iespiesti vilcienā, ne tā kā braucam iekšā, ne tā kā ārā. Vienkārši pārceļam datumus un īsti neesam tikuši līdz vienam normālam vienam grozam, bet neesam līdz galam atcēluši arī divus grozus. Tāda manā skatījumā piesakšanās tam, ka nu, nekādas citas lietas aktīvi nenotiek veselības nozarē šobrīd.